47. psalms. Dziedātāju vadonim no korahītu dziesmām. Plaukšķiniet priecīgi, visas tautas, skaņām balsīm gavilējiet Dievam, jo tas kungs, tas visu augstākais, ir bijājams, varens valdnieks pār visu pasauli. Viņš mums pakļauj tautas, un noliek ļaužu ciltis zem mūsu kājām. Viņš mums izraudzījis mantojamo zemi, Jēkaba, sava iemīļotā lepnumu. Augsti ceļas Dievs, tautām gavilējot, tas kungs bazūnēm vareni atskanot. Dziediet mūsu Dievam dziesmas, dziediet dziesmas mūsu valdniekam, jā dziediet! Jo Dievs ir valdnieks pār visu pasauli, dziediet viņam slavas dziesmu. Dievs ir valdnieks kļuvis pār visām tautām, viņš savā svētajā goda krēslā. Tautu dišciltīgie sanāk kopā ar Ābrahāma Dieva tautu, jo zemes valdnieki pieder Dievam, viņš ir cildens savā varenībā.